Līvānu novada Turku Saietenamā pulcējās jauniešu domju pārstāvji no visas Latvijas, lai divu dienu pasākumā iepazītos savā starpā un gūtu idejas un motivāciju turpmākajiem darbiem. Viena no pirmajām aktivitātēm bija jauniešu domju vizītkaršu veidošana. Katrai jauniešu domei bija jāuzzīmē plakāts, kas raksturo viņu organizāciju. Tas bija Latvijā pirmais jauniešu domju saiets, un tā galvenais mērķis bija motivēt jauniešus apzināties savu potenciālu. Jauniešu domes bieži vien organizē 80-90% pasākumi, kaut gan tajā pat laikā jauniešu doma ir tieši tā kopiena, kas var mainīt ļoti daudz ko savā reģionā. Var pieņemt lēmumus, var doties uz domes sēdēm, var izvirzīt savus priekšlikumus un tā tālāk. Un tas virsmērķis pasākumam, es teiktu, ir iedot tām jauniešu domēm to enerģiju, to jaudu, lai viņi pēc divām dienām aizbrauc mājās un jā, mēs zinām, ko mēs gribam darīt, mēs zinām, ko mēs gribam mainīt, un viņi ar tādu jaunu spēku dodas tālāk, savos novados sāk pašorganizēties un pilnveidoties. Arī paši jaunieši piekrīt, ka vajadzētu vairāk laika veltīt sadarbībai ar pašvaldībām un tādu aktivitāšu īstenošanai, kas uzlabotu vidi un apstākļus dažādām sabiedrības grupām. Šāds saiets ir veids, kā smelties jaunas idejas. Mēs esam iesaistījušies kafijā ar politiķiem, tad mēs domājam, ka mēs varētu arī vairāk iesaistīt kā jauniešu viedokli, iegūt politikā ar pašvaldībā un aizstāvēt tur arī to, ne tikai kā jauniešu doma atsevišķi. Tā ir ļoti liela pieredze, jo mēs varam iegūt jaunas informācijas, jaunas biedras, ar ko turpmāk sadarboties un gūt vienkārši pieredzi turpmākai nākotnē. Ir jauniešu domes, kuras jau tagad sadarbojas ar vietējām pašvaldībām, mudinot politiķus aizdomāties par dažādām problēmām un to iespējamajiem risinājumiem. Mēs tieši nesen organizējām pasākumu Pikniks ar savējiem, kurā mēs uzaicinājām Kuldīgas novada deputātus, lai apspriestu aktuāls jautājums jauniešiem. Mēs viņus sadalījām grupās, viņi varēja apspriesties un pēc tam arī prezentēt savus jautājumus. Pasākumā piedalījās arī jaunatnes starptautisko programmu aģentūras pārstāvji, kas informēja klātesošos par iespēju piedalīties projektu naktī. Pasākums notiks naktī uz 1. Augustu Līvānu novada labsajūtas kompleksā Avotiņš. 100 jauniešiem ir iespēja rakstīt savus projektu pieteikumus, attīstīt idejas un pēc tam jau vēlākos rudens mēnešos jau savu ideju nopulēt līdz tam, lai viņi varētu iesniegt tātad, savu pieteikumu un saņemt finansējumu idejas attīstībai no tātad, Erasmus Plus līdzekļiem. Lai uzlabotu jauniešu domju darbību, saietā notika arī diskusija domju koordinatoriem. Kopumā pasākumā bija pārstāvētas 13 jauniešu domes no dažādiem Latvijas reģioniem. Šogad Latvijas jauniešu galvaspilsēta ir Līvāni, tādēļ Līvānu novadā šogad ir īpaši daudz jauniešiem veltītu aktivitāšu. Sandra Baigļkalne, Kaspars Daņļevičs, Vidusdaugavas televīzija.